Re, viss ēters ir te! Lūgums pēc atbalsta pārsvarā kompensācijā par mākas iegādi reģistrēts un jau arī apstiprināts, bet nauda vēl nav pārskaitīta. Tā ar energoresursu cenu pieaugumu kompensēšanu maisaimniecībām pat laban sokas Rēzeknes novadā. Pašvaldība ar programmatūras sistēmu izstrādātājiem meklē risinājumus, bet atbalsta gaidītāju saraksts aizvien pagarinās. Turklāt viņu vidū ir arī tādi, kas malku nemaz nav pirkuši. Un plašāk stāsta Dinija Jemeļjānova. Vairāk nekā 102 tūkstoši maisaimniecību pieteikušās pēc atbalsta energoresursu cenu pieauguma daļēji kompensēšanai. Nedaudz vairāk nekā puse to izdarījuši paši portālā e-pakalpojumi, taču 48 tūkstoši pieteikumu reģistrēti iedzīvotājiem dodoties uz savu tuvējo pašvaldības iestādi. Tā izdarījuši, piemēram, Raimonds un Nikolais no Rēzeknes novada Bērskalis pagasta. Abi lūguši kompensāciju par malkas iegādi, taču atzīst, to nemaz nav iegādājušies. A man sēdža, nu, māja veca ir. Nu, ko es varu nopirkt? Bet jūs teicāt, ka jūs pats tomēr tā kā sagādājāt, ja? Vai pirkāt, kā te jums bija? Nē, nu, es pats man mešu savus visus pats gādāju. A viņi to nesaprot. Tādu gadījumu laukos nav maz. No vairāk nekā 5000 iesniegumu Rēzeknes novadā kopumā, vien mazāk nekā 10 iesniegumiem pievienoti čeki. Tie, kas sagādā malku paši savos mežos, ja, viņi tiešām jūtas nu, pateicīgi par to, ka nu, vismaz tie 60 eiro nu, tam pašam benzīnam ja, tie, tiks izmantoti. Vērtēšanu vai kompensācija tiešām pienākas veids reģistrātori sadarbībā ar vēl citiem pašvaldības darbiniekiem. Rēzeknes novadā to dara 4 pašvaldības sociālā dienesta noliktas darbinieces, pārbaudot vai iesniegumam pievienoti visi nepieciešamie dokumenti. Piemēram, vai zemes grāmata apliecina īpašumtiesības ne tikai uz zemi, bet arī mājokli. Ja kā trūkst vai rodas šaubas, izvērtēšana var ieilgt. Varbūt arī dienas laikā tas apstiprinājums, jā, bet līdz maksāšanai ir vēl jānoiet ceļš, jo tas nav tā, ka mēs te tagad apstiprinām un uzreiz viņam kontā nauda ienāk. Process šeit ilgs arī cita iemesla dēļ. Mums mazliet bremzē procesu tas, ka ir nelielas problēmas sakarā ar programmiņu. Jā, ZZDECam sasaiste tieši SOPO programmā ar gāvedi. Neaiziet mums tie sarakstiņi. SOPA, jeb sociālo pakalpojumu administrēšanas lietojumu programmu, izmanto atbalsta vērtētāji, bet gvedi, jeb resursu vadības grāmatvedības sistēmu, grāmatveži. Abas sistēmas pieder uzņēmumam ZZDECam. Dats, kas skaidro, ja atbalsta izmeklēšana šajā pašvaldībā nav sākta, tas iespējams saistīts ar to, ka jāveic kādas papildus administratīvas darbības. Kopumā valstī gan atbalsts izmaksāts jau nepilnu 7000 eiro apmērā. To sākušas darīt 17 pašvaldības. Dīnija Jemļadava, Māris Justs, Latvijas televīzija.